Sīrupas, zemenes, kāda auga šitas tetiem dzīves, protams, un slavenā spārģeļi. Kebana. Jā. Kebanas spārģeļi. Elmāra ir apmēram nojausma, ko ar mīklu, zivi un visu pārējo. Jā, domā, un es aicinu studijā mūsu šīs dienas otro viesi, un tā ir Madara Celma. Labdien, Madara! Kā es priecājos tevi redzēt? Apusēji. Tagad ar Jāni tas viss pats. Vai. Uz otra? Uz otra. Mm-hmm. Viens vaigs tādāk būs sarkanāks. Ar Gunāru arī, protams. Ne, jūs gan... Nē, jūs ne. Tad ar Elmāru. Ar Elmāru. Ar Elmāru. Ar Elmāru. Jā. Rādi, lūdzu, ko tu stokmanā esi iegādājusies? Par cik latiem tie pirkies? 4,99. 4,99. Ļoti precīzi. Un tad es gribētu, lai tu visus šos produktus arī dzen nosauc. Jā, es arī gribētu viņus nosaukt. Lūdzu. Tā, redz, mums ir pastiņa. Pasta. Jā, te mums ir sieriņš. Sieriņš ir Vadelfija. Te mums ir dāma pirkstiņa. Dāma pirkstiņa. Tad mums ir vistas filējiņa. Vistas filēja. Pipariņa mums ir. Cukīnī. Nu, labi, lai būtu cukīnī. Cukīnī, biespiens. Biespiens. Divas pakas biespiena un marcipāns. Jāni, biespiena daudz. Es ceru, ka tu esi ēdis biespienu, lai tagad ātri varētu padomāt. Godāties skatītāji, mēs aiziesim nelielā reklāmas pauzītē, kamēr mūsu pavāri un viesi apdomāsies, bet jūs savukārt lūdzu aiziet un piepūtiet vienu balonu, jo tomēr ir 1. Maijs.